šo pats mēs tad būs vēl. Tā, mēs varam sākt. Ok, nu reglēji esam, ja? Jā. Neredzēs tikai man? Nē, es pagājušajā līdzi. Aizkadri jautājums, jā? Es jau biju pagājušajā līdzi. Čau, kā tev sauc? Edgars Auziņš. Un pastāstlūdzu, kā radās ideja par šādu autobusu izveidu? To es nevaru teikt. Nē, nu labi, protams, balīts daudz draugi un mobils balīts, tāpēc arī tāpa pirmais bus. Un pēc pirmā, otrais, pēc otrā, trešais, un tagad jau būs trīs. Un vai visiem trīs busiem ir arī vai šie busi ir nodarbināti, vai ir cilvēku piepildums? Jā, es teiktu, ka jāzvanē diezgan laicīgi, lai varētu dabūt sev vēlamo busu, sev vēlamajā dienā un laikā.